Par to, kā Zilvena ieguva kāroto. Pirmajā ziemas dienā debesis klāja pelēka vienlaidus sega, kas birdināja no gaisa tik lielas un smagas sniegpārslas, ka dažas noklāja pat pusi Zilvenas mazā tumši zilā cimdiņa. Katra citādāka, tā visi teica. Katra sniegpārsla bija citādāka, un katra sirds bija citādāka. Zajūro, Zilvani, Zindani un citiem arī tās bija. Droši vien viņu ģimenēs kāds spēja sirdis saskatīt, taču pasaulē bija tikai viena pati, ko Zilvena vēl varēs apbrīnot. Ja visiem spēkiem centās iztēloties, kāda varētu būt māmiņas sirds, taču pilnīgi viss likās par mazu, par nespodru un nepietiekamu. Tātad viņai būs pārsteigums. Ātri apģērbusies, Zilvena bija izskrējusi ārā meklēt viskaistāko saiemes ziedu, taču Vio un Čallari sāka ar viņu pikoties. Tas bija jautri un novērs uzmanību pat no lielā jautājuma. Visa ziema taču vēl bija priekšā. Saņem pirmās dāvanas, dzimšanas dienas meitene, māsa smiedamās sauca, metot Zilvenai ar sniega pikām. Vio nogāza vecāko meiteni zemē un abi vārtījās pa zemi, mēģinot dabūt sniegu aiz otra apkaklas. Zilvena smējās, taču pēkšņi šis skats viņu izbiedēja. Vai tā tikai izskatījās, vai Vio bija kļuvis tāds kā plecīgāks? Iepriekš viņš nekādi nespētu noturēt Čallari pie zemes. Māsa tomēr uzvarēja, apvēla brāli uz vēdera un pamatīgs daudzums sniega tika viņam uz muguras. Vio piecēlās, iegrūda Čallari kupenā un novilka jaku un džemperi, lai tos izpurinātu. Patiesi brālis izskatījās gandrīz vai tā, kā kaut kad sen izskatījās māsa, gandrīz jau pieaudzis. Pa kuru laiku tas bija noticis? Zilvena vērīgi ieskatījās arī māsas sejā un pamanīja, ka viņā vairs nebija palicis nekā no meitenīguma. Čallari bija jauna. Viņa bija jauna sieviete. Pēkšņas neizskaidrojamas šausmas liedza Zilvenai traukties pēc spoguļu gludā saiemes zieda, kur viņa ieraudzītu pati sevi. Bet kā tad ar māmiņu? Ai, kaut Zilvena nebūtu tur redzama tāpat kā visi citi, kaut viņa redzētu tikai savu mirzošo varavīksnes sirdi, tad varētu droši doties pie māmiņas. Meitene lainām iegāja atpakaļ mājā un apsēdās virtuvē, kur vecmāmiņa Kolja kopā ar mammas draudzeni Zūlenu gatavoja svētku mielastu. Viņa nebija ielūgusi nevienu tēva vai vecvecāku draugu, taču Zūlena viņai jau īpaši patika, tāpat kā Zajūro. Sieviete valkāja tikai baltas drēbes, viņas stāvs bija tik slaiks, ka varētu likties trausls, taču rokas viņai bija stipras. To Zilvena bija jutusi, kad Zūlena viņu noķēra, kad neuzmanīgā meitene izkrita no šūpolēm. Mātes rokas bija sastrādātas, taču Zūlenes āda likās kā zīts. Tomēr sieviete varēja just neizskaidrojumu spēku, kad mammas draudzene Zilvenu ķerot nesašūpojās ne par milimetru. Viņas garie melnie mati nebija tik biezi un skaisti kā Zajūro, viņa arī bija vecāka, bet tikai šīs divas sievietes bija skaistākas par māmiņu. Varbūt tās bija tikai īpaši greznās drēbes, jo mamma vienmēr valkāja vienkāršas blūzes un garus rakstainus svārkus. Zilvenai tomēr patika kaut kas smalkāks, un Zajūro ar prieku šuva viņai viskaistākās drēbes. Vai es esmu tukša un materiālistiska, viņa sev jautāja, nemanot, kā izmantoja gudrākus vārdus nekā vēl vakar. Nē, tā nevarēja būt. Nevarēja būt. Katram bija sava gaume, tas arī viss. Mammai piestāvēja viņas vienkāršās tautiskās drēbes, tāpat kā Zūlena izskatījās pēc sevis tikai baltā zīdā un mežģīnēs. Bet kā gan izskatījās Zilvena? Virtuvē nebija spoguļa, un priekšnamā viņa bija aizgriezusi seju projām no bīstamā objekta. Brītiņu un sveicienu dzimšanas dienā, dāvanas būs pēc kūkas, vecmāma teica, smaidot savu labsirdīgo vecīgo smaidu. Priecīgu tev dzimšanas ziedu, saiemes ziediņu. Liegā ēteriskā balsī Zilvena apsveic arī Zūlena. Paldies, kur ir mamma? Viņa jautāja. Viņa izgāja dārzā salasīt puķus, ar ko rotāt istabu. Tev taču tas patiks, vai ne? Vecmāma jautāja. Protams, kuram gan nepatīk ziedi.
Tie ir kā zvaigznes nolaidušās no debesīm. Abas sievietes saskatījās un pasmaidīja, bet neko neteica. Zilvene sāka šūpot kājas, taču aprāvās. Tas likās nepareizi un vairs nebija jautri. Vecmāma viņai šo to uzjautāja, Zilvene atbildēja tāpat šo to, taču saruna diezko nevedās un meitene drīz atkal izgāja ārā. Viņa paskatījās augšup, kur debesis sāka skaidroties, atklājot zemo ziemas sauli, bet, kad Zilvenes acis atkal pavērās lejā, viņu apžilbināja īpaši liela sājama, kas bija uzziedējusi pie pašām durvīm. Tā atspoguļoja sauli. Protams, tā arī bija zvaigzne, taču nekad. Vai Zilvene bija redzējusi sajamas dienas laikā? Noteikti, ka tā vajadzēja būt. Tomēr neko tādu viņa neatcerējās. Zieds bija milzīgs, īpaši eleganti veidots un auga šeit kā izaicinot Zilvenu. Paskaties taču, no kā tu baidies? No dzimšanas dienas, meitene atbildēja aizvērtām acīm noplūkdama sajamu. Viņa aizgāja mājas ēnas pusē, lai saules attēls netraucētu un stāvēja tur drebošām rokām. Zilvene bija gribējusi redzēt mīļās mammas sirdi, taču tā bija palikusi otrajā plānā. Vai viņa pati arī bija pieaugusi? Nu, ne pieaugusi, bet lielāka. Visu šajos gados tas nebija noticis. Vai tiešām šī bija diena, kad beidzot bija ko atzīmēt? Un cik svecīšu būs uz tortes? Cik svecīšu būs uz tortes? Cik svecīšu būtu uz vecāku, vecvecāku, brāļa un māsas tortēm, ja viņi svinētu dzimšanas dienas? Pēkšņi Zilvene vairs nespēja izturēt. Viņa plaši atvēra acis un pavērās uz otru Zilvenu ar sudraba ādu un garajiem baltajiem matiem. Uz to meiteni, kuras varavīksnes sirds apmirdzētu visu apkārtni, ja viņa izkāptu no attēla. Lielāka. Varbūt pat pusaudze. Tāda kā Vio, kad Zilvene kā viņa šeit nokļuva? Jā, kad viņa iznāca no jūras. Varētu būt kādi 12 vai 13 gadi, tikai kā viņa to zināja. Zilvenai neviens nebija teicis, ka tik vecs brālis bija, kad viņa ieradās šeit. Bet kas tad tur bija otrā jūras krastā, kur mūžīgās miglas neaizklāts vidēji apvārsnes? No kurienes viņa īsti bija nākusi? Vai tad tā notika, ka cilvēki parādījās jūrā visos iespējamos vecumos, vai tad tā notika dzimšana? Meitene gandrīz nometa ziedu zemē, satverot savu roku. Uz vienu mirkli viņai likās, ka rokas nemaz nebija, tikai asiņainas stumbenes. Apkārt viss bruka un gāzās, un viņa kā mazāka meitenīte gulēja uz vēdera, piespiedusi seju kādas svešas sievietes krūtīm. Viņa pacēla galvu un ielūkojās plaši atplastajās acīs. Nodzerta, priekšlaicīgi novecojusi seja, pietūkušas lūpas, melni riņķi zem acīm, puse galvas zemē ar visiem garajiem brūnajiem matiem, troksnis, kliedzieni, grīdas čobās, bet sirdi pārņem miers. Acis aizveras, asiņu pietrūkst, bet to tomēr ir par daudz. Tik daudz asiņu. Tā taču nevarēja būt māte. Neviena māte. Tādām mātēm nebija jābūt, un tādas tās nebija pēc būtības. Varbūt viņa bija ko tādu redzējusi sapnī, varbūt tētis redzēja tādus murgus, un tāpēc viņa acis kļuva skumjas un melnas. Zilvene taču nepazina nevienu tādu cilvēku, un arī bija redzējusi karu. Nē, tādi pastāvēja tikai grāmatās un piedzīvojumos, un tad likās aizraujoši. Cik stulba Zilvene bija bijusi iedomājoties, ka tikt mežonīgs cilts nolaupītāji un izlikties, ka saules aptumsums apēda sauli būtu piedzīvojums. Nē, tās bija šausmas, ko apslēpa migla viņas prātā, un tā arī bija pareizi, lai Vio lasa tādas grāmatas. Viņa nekad.
Zilvena metās ap mājas stūri, lai dotos uz savu istabu atgūsties no baisajām sapņu atmiņām, taču ieskrēja tieši krūtīs mātei, kura nesa milzīgu ziemas puķu pušķi. Mamma pasmaidīja, taču tad viņas sejā parādījās rūpes. Kas noticis, Zilveniņ? Vai kaut kas nav pareizi ar gatavošanos tavai īpašajai dienai? Viņa jautāja, pastiepusi brīvo roku, lai noklāstītu meitas vaigu, bet Zilvena atrāvās. Viņa vēl ar vienu turēja rokās Saiemas ziedu un nevilšas pagriezās pret māti. Meitene sastinga, un arī Gāras roka noslīdēja atpakaļ gar sāniem. Brīdi šausmās skatījusies attēlā, Zilvena nokliedzās. Tu neesi labāka kā tā otra! Viņa nometa ziedu zemē un samīdīja to. Tad izrāva no mātes pušķa visas Saiemas un aizmet, cik tālu vien spēja. Lai neviena šī velna puķa neparādās manās svinībās, viņa izkliedza. Tad Zilvena metās projām pa kādu taku, nemaz nepadomādama, kurp tā veda. Viņa nekad tā nebija izturējusies pret māti. Ne pret vienu. Neviens tā nekad, ne pret vienu, nebija izturējies. Meitene skrēja pa sniegoto meža ceļu, uzlikusi roku tur, kur mirdzošās sirds sitās bīstamā ritmā. Jūra. Te viņa bija skrējusi, kur tad citur? Tikai jūrai bija atbildes. Tāpēc tēvs šeit sēdēja, tāpēc laivas katru vasaru šeit pulcējās. Uzzināt labākos ceļus, iegūt atbildes no sāļā vēja. Zilvena apsēdās uz kritušu koku un pievērsa acis apvārsnim. Tur visi varēja nokļūt. Ceļā uz apvārsni migla netraucēja un nemaldināja. Aiziet jūrā. Bet kāpēc? Kāpēc, lai kāds to vēlētos? Visu, ko jūs Zilvena pazina, bija laimīgi. Tomēr cilvēki, pat bērni, devās viļņos, un nekad neviens viņus vairs neredzēja. Blakus, sauli atstarodama, auga vēl viena Saiema, un meitene jau pieliecās, lai to sašķaidītu. Taču tad viņas roka nokārās gar sānu tāpat kā mātei, kuras asiņai no sirdi meita bija salauzusi. Dziļi iegrimusi, nespodra, svina sirds, lēja melnas asinis pār mātes krūtīm. Smaga sirds. Sirds, kas aizgriezusies no pasaules. Sirds, kas lēja gan savas, gan tiecās liet citu asinis. Neviena cita neasiņoja. Tēvam un vectēvam tās nemirdzēja kā brālim un māsai, un vecmāmas sirds bija salta, taču neviena nebija tā paslēpusies krūtīs, it kā mēģinātu izlikties, ka tās tur nemaz nebija. Cieta un stipra sirds bija Koljai, jā, bet ne smaga un asiņaina. Kad Zilvena ieraudzīja tēva melno sirdi, viņa to attaisnoja kā vien mācēja, līdz savā bērna nevainībā tiešām noticēja, un varbūt viņai arī bija taisnība, taču kā? Kā lai viņa pieklaužas mātei, kuras krūtīs pukstēja tāda nežēlība? Vai varbūt, ja ne tomēr tur bija kāds risinājums, kaut kāds attaisnojums? Māte taču bija vismīļākā sieviete pasaulē, viņas raksturā nebija pilnīgi nekā nepatīkama. Mīļa pret bērniem, pret vīru un viņa vecākiem, vislabākā draudzene Zulenai, jauka pret kaimiņiem. Lai runā darbi, tā vienmēr teica vectēvs. Mātes darbi runāja viņai tikai par labu. Zilvena piecēlās un paskatījās uz savu attēlu Saiemas ziedā. Tad viņa to apņēmīgi noplūca un salasīja veselu pušķi sudraba puķu. Nē. Zilvena nebūs ne tukša un materiālistiska, ne arī viņa ļausies, lai bailes padarītu viņu ļaunu. Piedod, mammu, lūdzu. Es taču izskatos drusku vecāka, vai ne? Saiemas man par to visu laiku atgādina. Zilvena meloja pirmo reizi mūžā. Tā it kā bija taisnība. Tomēr noklusēt pašu svarīgāko bija tie paši meli. Baltie meli. Taču meitene tādiem nemaz neticēja. Šeit vienkārši nebija izejas. Viņas pašas sirds atspoguļojās ziedos tikpat tīra kā vienmēr,
Tomēr arī tai vajadzēja asiņot darbu. Māte neko neteica, tikai pasmaidīja un pieglauda meitu sev cieši klāt. Un pēkšņi Zilvena saprata. Māte bija cietusi, tāpat kā tā otra, tā no sapņa. Viņa bija salauzta, tāpēc sirds tik smaga, tāpēc tā asiņoja. Protams, ka tāpēc. Kāpēc nežēlība, ne jau mātei? Viņa bija cietusi un tikusi tam pāri, tomēr ētas palikušas. Ai, baltie mēli sev pašai. Meitene zināja, ko viņa juta. Tomēr izskaidrojums derēja kā cimds uz rokas. Protams, tieši tā arī bija. Intuīcija gan bija tas pats, kas sapņi, iedomas un rēgi. Nekam tādam nevarēja ticēt, tikai darbiem. Zilvena vēroja, kā māte pievienoja Sājemes viesistabas izkārtojumam, pašķirot pārējos ziedus tik maigi, it kā tie būtu meitiņas gaišie mati, kas jāsapina bizē. Mīļā, mīļā mamma ar siltajām acīm un ievainoto sirdi. Noteikti tā, tieši tā. Zilvena, iznāks ar mani dārzā? Drīz ieradīsies ciemiņi, bet es vēlos ar tevi parunāt. Protams, tēt. Pazīstamā taka aizveda viņus sniegotajā dārzā, kur ziedāja zilie ziemas īrisi, un pēkšņi uzziedāja arī plūmes, ķirši, ābeles, ceriņi, rozes, zajūrvanas, zojas, viss tik pazīstams, tik mūžīgs un nemainīgs. Ziedi atraisījās pēkšņi, bet lēnām, tāpat kā šeit plūda laiks. Tēt, cik man šogad paliek gadu? Eiro acis palika gaišas, taču skaistā seja pauda mieru, kāda rada tikai samierināšanās. Es nezinu. 12, 13? Jā. Zilvena pavērās uz dušošajām dobēm, kur pārziemoja garšaugi, zemenes un krūmu mellenes, kā tās to darīja gadiem, gadsimtiem ilgi. Cik, tēt? Vai nu 12 vai 13? Ko tu muļ? Piedod, tēt, es arī nezinu. Tēvs atvēra Zilvenas roku tik cieši, ka gandrīz iesāpējās. Priecīgu dzimšanas dienu. Priecīgu. Jā, priecīgu. Viņš nočukstēja. Zilvena pamāja. Viņa noskūstīja tēvu uz vaiga un izgāja no dārza. Katrs solis likās kā pieliets ar mātes sirdi. Pēdējais uz šīs takas. Bet vai tiešām? Meitene padarīja soli vieglāku, un viņai izdevās sejā uzburt samocītu smaidu. Kad viņa tika līdz durvīm un ieraudzīja, ka ieradusies Zajūro, Zilvena pasmaidīja no sirds. Priecīgas dzimšanas dienu, Sājemes ziediņi, viņa teica, nolika paciņu uz iepriekš sagatavotā galda un apskāva meiteni. Zilvena cieši saspieda Zajūro vidukli. Tu esi vislabākā manai māsai, viņa teica. Jaunā sieviete viegli nosarka un paskatījās uz šallari, kuru atsūtīja viņai gaisa skūpstu. Viņa ir vislabākā man, Zajūro teica, noklāstītama Zilvenas plecu. Ieradās arī Vio kopā ar draugiem Ērijo un Zivioru. Visi viņu apsveica, jautrība sita augstu vilni un uz brīdi Zilvena pat aizmirsās, taču tad atskanēja pēdējais zvans pie durvīm. Meitenes smaita sastinga, tomēr viņa itin braši devās atvērt durvis saviem draugiem, kurus nebija satikuši kopš rudens. Zilvani un Zindani smaidoši pārkāpa pār slieksni. Zilvena māja ar galvu un smaidīja, taču viņas acis urbās dvīņu sajās un mērīja viņu augumu. Nepārprotami viņa bija tikpat veci kā Zilvena. Bet vai viņi vēl bija bērni? Tādi, kuru istabās vēl stāvēja kāda rotaļlieta, kas nebija nopietna galda spēle vai sportam paredzēts priekšmets. Zilvenas istabā bija tas viens lācītis, bet vai viņa bija ar to spēlējusies? Meitene nespēja atcerēties. Vai bija vismaz to apskāvusi, kad jutās priecīga? Nē, laikam gan kādu laiku nebija, bet tomēr vai viņa to vēl spētu?
vai arī tā bija tikai piemiņas lieta. Zilvenes prātā nebija nevienas skaidras domas, kas norādītu šīs dienas nozīmību. Viņai nebija ne jausmas, ko nozīmēja gada skaitļi vai dāvanas, kas norādītu, vai tās dāvinātas bērnam vai pusaudzai. Meitene nezināja, kāpēc tas bija svarīgi, tāpat kā viņa vēl arvien nezināja, ka bija mirusi. Taču jautājumi, kādi vēl vakar rudenī nebija, mocīja viņas prātu. Tie radās un pazuda, neatstājot atmiņas, taču viņas spožā sirds pilnījās ar spieni smagumu. Šī taču bija viņas diena, kāpēc gan Zilvene jutās tik dīvaini? Vai kaut kas slikts šodien bija noticis? Viņa pikojās ar brāli un māsu, sēdēja virtuvē ar vecmāmu un Zūlenu, tad aizgāja līdz jūrai, un tad jau arī svētki sākās. Šī taču ir mana dzimšanas diena, tieši tas, ko es vēlējos, Zilvene sev atgādināja, kad visi sēdās ap galdu. Pēkšņi istaba piepildīja maiga varavīkšņota blāzma. Beidzot arī meitene pasmaidīja, aizmirsusi visu smagumu pasaulē. Viņa bija vēlējusies šos ļaudis, savu ģimeni un draugus, visus kopā, mīlot citam citu, kopš visuma radīšanas. Un viņa bija vēlējusies būt tā, par kuru vienmēr parūpējas kā par īstu bērnu. Meitene to juta, lai gan nezināja neko, šajā brīdī pilnīgi neko. Viņa gribēja, lai būtu viegli, tik viegli, ka Zilvene kā pieniņa pūka pacēlās gaisā. Meitenes sirds bija pilna mīlestības un laimes. Ne, tā vienkārši bija pilna. Vesela sirds spēcīgā jaunā ķermenī, nesalausta, cerību un ticības svētīta sirds. Visa viņai pašai, netrūka neviena paša gabaliņa. Viņa bija mirusi cilvēku meitene, nekas cits, un viņa bija nopelnījusi šo dzīvi kopā ar citiem mirušajiem, kuri katrs atrada to pēc kā ilgojās. Vectēva nemocīja iztēle un visi multiversi varianti. Brālim nekas nebija jārada, viņš varēja pētīt jau gatavo. Māsa bija jauna un brīva, bez atbildības nescevē visas pasaules piepildījumu. Tēvs ticēja nākotnei un nenožēloja savu pienesumu tajā. Vecmāma radīja brīvi un nepiespiesti, bet māte, sudraba putniņu, vectēvs uzsauca. Zilvene nolaidās atpakaļ krēslā un visi ķērās pie mīlesta. Mamma, vecmāma un Zūlene bija sevi pārspējušas, un arī mājas dāvētais, kas atradās plauktos, bija vērts slavēšanas. Tā bija izrotājusi istabu ar krāsainām lentītēm un burvīgu Zilvenes portretu. Tajā viņa vēl bija maza. Mazāka! Viņa vēl arvien bija maza, tikai ne tik maza. Pēc kārtīgām pusdienām viesi ķērās pie spēlēm, un jau atkal dzimšanas dienas meitene aizmirsa visu pasaulē. Viņai patika šarādas un vārdu spēles, un Zilvene pat nemanīja, ka pilnīgi iztrūkst ierasto bērnu spēļu. Nē, tas nebija par viņiem. Viņi paliks šeit, cik ilgi viņu vēlmes nemainīsies. Šī diena, šī ģimene, tas bija tikai par Zilvenu, bet meitene to vairs nejuta. Te nebija teikšanas ne mātei, ne vecvecākiem, ne brālim un māsai, bet teikšanas nebija arī tēvam, tomēr viņš zināja. Ties, par ko Ērā domāja, kad viņa seja pavērās logā, ieraugot, ka iedegušās zvaigznes. Bet viņš sarāvās, kad Vio iesaucās. Ēdīsim tak beidzot to torti. Tā smaržoja, kad viņu cepa aizgan izmēli noriju, no smaržas vien būs briesmīgi laba, Šallari stāstīja Zajūro. Zilvene tika nosēdināta goda vietā, smaidīga un laimīga, bez vienas pašas domas prātā. Tēvs ienesa izrotāto torti istabā un nolika meitai priekšā, tad nostājās tālāk no galda. Viņa nevairīgi paskatījās uz svecītēm un teica: man nav nekā ko vēlēties, man viss jau ir, tad lai iet, un viņa tās nopūta. Meitene dzirdēja atvieglota nopūta sev aiz muguras. Viņa iesmējās, vai tēvam likās, ka viņa nenopūtīs visas svecītes vai aizdedzinās sev matus? Vai man sagrieztai pati gribēsi? Māte jautāja. Protams, pati neesmu jau vairs nekāds bērns, Zilvene smiedamās teica un pastiepa roku, lai paņemtu nazi.
taču māte to nolika uz galda. Klusums. Silvena zināja, tomēr paskatījās uz no tortes noņemtajām svecēm. Dziļā klusumā viņa tās izskaitīja. 13. Viņa tomēr mēģināja satvert mātes roku. Gāra neļāvās. Viņa rupji atgrūda arī zūlenu, kuru mēģināja viņu apskaut sakot, es tevi vienmēr mīlēšu. Šaulārī! Sirdi plosošs kliedziens atskanēja no Zajūro lūpām. Vēl jau tiksimies. Dieviete ar skumju smaidu atbildēja, kāpjot pār slieksni. Siviora, es laikam, tu jau zini, citreiz. Vio izmocīja, mēģinot noķert pēdējo mirkli sevis naivās, tikko pamodušās pirmās mīlestības. Vecmāmiņa un vectētiņš ar riebumu paskatījās viens otrā, un bez viena vārda pirmatnējie dievi devās ārā. Silvena nespēja atraut acis no sava attēla Sājiemas ziedā, taču tēvs satvēra viņas roku. Nekavējies, tā būs vieglāk. Tomēr meitene nespēja paspērt ne soli. Es gribu kaut ko paņemt līdzi. Tu zini, ka tas nav iespējams. Tikai nedaudz piepildīt tukšumu. Silvena, tikai kaut ko, tikai mazu gabaliņu laimes. Un sirdspukst multiversā visur un visiem, izņemot man pašam. Mans tēls, citādi miglu tevi paņems. Viņa beidzot atrāva skatienu no zieda, taču noplūca to stingrā apņēmībā nest līdzi jūrā, paturēt līdz pašam pēdējiem brīdim, līdz visuma beigām, kaut vai kā atmiņu. Vai tevi pavadīt? Zindani jautāja. Mēs pavadījām Voisu, Zeldavi teica. Nē, man jābūt ar ģimeni. Mieriniet Zajūro, viņa nesaprot. Mēs arī nē. Silvena vairs neatbildēja. Viņa nespēja izturēt aizņemtos kliedzienus sev aiz muguras. Kopā ar Ērodievs devās savā pēdējā gaitā uz jūru. Visi viņu gaidīja, tomēr neviens neatskatījās. Dievu acis bija pievērstas zvaigžņu gaismas pielietajai jūrai. Dabūja, ko gribēja. Gāra izgrūda melnām asinīm slakot viņas blūzi. Māmiņ, aizveries! Bet tu esi mana māte, Silvena iekliedzās. Gāra pagriezās pret savu bērnu un, acīm zvērojot oranžām, atliedza pretīm. Māte! Viens no 6 vecākiem, ne māmiņa. Nevelcies kā aizkauts Zilvena, tiksim ar to galā. Beidzot es tev piekrītu, mās, Kolja teica, paspērdama soli tuvāk ūdenim. Zajūri turējās no viņas pa gabalu, it kā mēģinātu nokratīt no savas zilās sirds kaut ko netīru, taču Eiro un Šaulāri sadeva rokas. Ei, Zilvena, tas ir galā. Tava dzimšanas diena ir galā. Tēvs maigi uzrunāja savu bērnu. Silvena piespieda Sājiemas ziedu pie krūtīm un spēra soli ūdenī. Viņa turējās pie puķes visiem spēkiem, taču ūdens to aizskaloja kopā ar Zilvena pukstošo sirdi. Pazīstamais tukšums pārņēma Dievu, kurš bija atdevis savu sirdi pasaulē. Tikai varavīkšņaina gaisma piepildīja visumu pirmsākumu, kur mājoja neiemiesotie pirmatnējie dievi. Ai, es noteikti atgriezīšos pie tavas meitas Zajūri. Ieliec mani savā spēlē ar Kolhongu. Šaulāri teica, sapņaini tīdama garo blondo matu šķipsnu ap pirkstu, otru roku uzlikusi uz mūžīgi piebriedušā grūtnieces vēdera. Iztēles dievs klusēja. Viņš jau zināja, kā tāda spēle beigtos vismaz kādos pāris kvadriljonos gadījumu. Motociklu viņš gan nebija līdz galam salicis. Pietrūka iztēles. Mana mazai tu to čirku noķers, Kolja solīja, tomēr viņas balss ietrīcējās. Viņa bija iesākusi jaunu glaznu. Nekad viņa to nepabeigs. Iztēle bija atgriezusies pie Zajūri. Formas un robeža dieviete nespēja krāsas pludināt. Viņā nemājoja spēja radīt nojausmu, uzlikt uz audekli pāris nevērīgus triepienus, kas radīja visu vajadzīgo gaismēnu un dziļumu. Tērauda sirds ietrīsējās.
Bet tad Kolja paskatījās uz ienīsto jūru un aizgriezās. Pio izlaida roku caur īsajiem cirtainajiem matiem un nomurmināja kaut ko par bezrūpīgu dzīvi, bez spiediena radīt un radīt visuma variācijas par jaunu. Šalkās, ka viņi notikušais diezko nesatrauca. Vai tu esi apmierināts, dēls? Eiro jautāja, uzliekot savu melno roku uz tukšajām zilvena krūtīm, uz brīdi apslāpējot gaismu. Skaistums paskatījās uz sagrāvi, kura bija uzgriezusi visiem muguru un laida pirkstus pār savu kaujas āvas asmeni, pārbaudot tās asumu. Nekas nespēja izmainīt dievietes būtību, taču Zilvens zināja, ka mātes seju klāja asaras. Nē, neesmu apmierināts. Tas labi, Zilven. Eiro noņēma roku, atklājot pasaulē no tukšuma starojošo gaismu. Zūlene cieši apskāva tēvu, uz mūžīgu mirkli atdodot viņam atpakaļ pavisam nedaudz sevis, bez nosacījuma mīlestības, kas spēja pastāvēt tikai tagadnē un nemainībā. Zildavi labprāt būtu vadījis tēvu tuvāk viņa sirds piepildījumam, tāpat kā visus citus, kuri viņu uzmeklēja, taču Zilvena krūtis bija tukšas. Zindāne būtu dziedinājusi tēva brūci, ja vien tas nenozīmētu visumam atņemt dvēseli. Visi 7 Zilvena bērni sastājās ap tēvu, un Zūlenes mūžīgajā tagadnē skaistums sajuta vieglu. Jā, pavisam vieglumu, atblāzmu. Līdzjūtība, kas bija likusi Zilvenam atdot savu sirdi visumam, uz brīdi vairs nesāpēja tik skaudri. Tomēr tas bija tikai zvaigžņu atspīdums sajemas ziedā, ne zvaigznes pašas. Arī tās nesa 7. esamības bērna sirds atlūzas. Nekas nebija mainījies. Pilnīgi nekas nebija mainījies. Tēvs, es taču šeit esmu ar tevi, klusām ierunājās Zalgano, brīvā griba. Es neesmu par to pārliecināts. Tu esi dzemdējis spoku, bērnu. Tu esi bezjēdzīgāks par Zūlenu, kas vismaz aizmēlēja jūtošām būtnēm acis uz kādu brīdi. Liedziens pāršķēla pirmatnējās zvaigznes. Gāra stāvēja stalt izslējusies, varenajām rokām sažņaugusi āvas kātu, katram muskulim spēcīgajā ķermenī vibrējot, sirdī lejot melnas asinis. Zalgano nolaida acis, bet Zūlena atkārtoja: es tevi vienmēr mīlēšu. Gāra nospļāvās cilvēku pasaules iedvesmot. Tu mīli visus, tātad nevienu. Arī Zūlena nolaida acis. Taču Eiro uzlika roku uz meitas varenā pleca un Gāra nolaida āvu. Es pieredzēju cerību. Es ticēju nākotnē. Zilvens paskatījās uz tēvu, kura klātbūtne vēstīja visuma beigas. Zalgano nenovērsa acis no entropijas un nenovēršamības. Tomēr Eiro saplūda ar tumsu, atstājot visus ierastajā neziņā un šaubās. Un tomēr Zilvens nočukstēja, pārlaižot pirkstus tukšumam krūtīs. Varbūt tas bija to vērts. Viens mirklis laimes, pat ja tas beidzas un nekas nepaliek pāri. Viena dzīve no daudzām, viena nāve no bezgalības. Viņš saņēma rokas tā, it kā turētu ziedu un pasmaidīja. Brīvā griba. Neskaidra un grūti piepildāma, bet tieši tā lika Zilvenam upurēt sevi pasaulē. Bet tā bija paredzēta visumā jau no pirmā sākuma. Neviens to nezināja, bet Zalgano bija nācis pasaulē kopā ar saviem 6 brāļiem un māsām, un, kaut viņa vara bija neskaidra, Zilvens jūta, ka bija paspēris soli tuvāk mūžīgajai atbildēji par to, vai viņa upuris bija nesis kaut vismazāko labumu. Viņš paskatījās atpakaļ uz pasauli, kur kara plosītā valstī bija piedzimusi maza gaišmataina meitenīte. Arī viņā bija daļa Zilvena sirds. Tas bija vienīgais veids, kā pašam izbaudīt to, ko viņš bija dāvājis pasaulē tās dzimšanas dienā. Un es ticēšu, ka tas bija to vērts, Zilvens teica, atklāšot garos, baltos matus un apskatot savu attēlu paša plaukstākā spogulī. Līdz pēdējam visuma sirdspunkstam, līdz brīdim, kad Eiro uzvarēs Šallari, es ticēšu, ka tas bija to vērts.